Paskatīsimies, kā Latvijai ir veicies ar vardarbības apkarošanu ar Stambulas konvenciju. Jēkabpilī viena meitene uz ceļiem, otra meitene ar kāju sitai pa seju. Tieslietu ministre jautā Venēcijas komisijai, kā tā izstāšanās no Stambulas ietekmēs Latviju. Es varētu teikt, ka sliktāk nebūs, jo 2 gados mēs esam nonākuši līdz šim. Statistika arī ir negatīva, vardarbība pieaug, bet to noraksta, ka tagad visi esot ļoti droši un par to ziņo. Bet, diemžēl, Stambulas konvencija vienmēr ir bijis tukšs papīrs, un to mēs redzam praksē. Vardarbība pieaug, tieslietu ministre 2 gadus neko nav darījusi lietas labā. Arī citi ministri ne tā kā skrēja baigi pa priekšu visam cīnīties ar vardarbību, jo tam vajag naudu. Naudas mums vai nu nav, vai nu maz. Es tieslietu ministrei ieteiktu nevis blandīties pa pasauli un meklēt atbalstu visos, ko tad tie tur domā, ja mēs izstāsimies, bet aizbraukt uz Jēkabpili pie šīs meitenes un atvainoties viņai, ka sava darba laikā tā nebija spējīga nodrošināt tāju drošu skolas vidi.